Daudzie Rīgas ostas celtniekas paši par sevi jau ir gana. Iespaidīgas konstrukcijas jau sen ir kļuvuši par Rīgas ainavas neatņemamu sastāvdaļu. Taču vai zinājāt, ka tie nevien pārkrauj kravas Rīgas ostā, bet tie šeit tiek ražoti un eksportēti uz daudzām pasaules malām? Portāla celtņu būvniecība Rīgā aizsākās vēl pagājušā gadsimta 70. Gados, kad te atklāja eksperimentālo rūpnīcu. 2000. Celtņu ražošanas tradīcija Rīgā pārņēma akciju sabiedrība Rīkon. Kopš tā laika te uzbūvēti vairāk nekā 100 portāla celtņi. Viena vairākus desmitus metru augstā portāla celtņu būve, tas nav pāris dienu jautājums. Nu, vismaz 6 mēneši, bet daži celtņi ir līdz 9 mēnešiem izgatavošanas laiks. Lai arī uzbūves laiks nav īs, šādu celtņu cenas arī nav no tām zemākajām. Mazākā tipa celtnis ir no 1,5 miljonu eiro līdz 5 miljonam eiro par lielāko celtni. Galvenie klienti ir Stividor kompānijas no visdažādākajām pasaules valstīm. Rīkon celtņi pārkrauj kravas no Vladivostokas, Krievijas tālojos austrumos līdz Baltijas valstīm. Rīkon ir viena no nedaudzajām kompānijām pasaulē, kas ražo celtņu ziemeļu ostām, kur ir spējīgi funkcionēt pat mīnus 60 grādu lielā salā. Tādiem celtņiem konstrukcijas ir būvētas no speciāla tērauda un tiek piemērota virkne citu tehnisko risinājumu. Arī pēc standarta projektiem būvētās mašīnas nav no tām vienkāršākajām un ir dažādu tehnoloģisko knifu pilnas. Frekvences pārvietotāji, mūsdienas dzinēja, elektriska dzinēja un Siemens programmatūra. Pērn Rīkon nolēmuši paplašināt savu produkcijas portfeli. Teritorijā starp uzņēmumu cehiem jau stāv pirmā mobilā celtņa prototipa pamatne. Atšķirībā no portāla celtņiem, kas pārvietojas pa sliedēm, mobilais celtnis var braukt dažādos virzienos. Šādus celtņus vairāk izmanto Rietumē Eiropā. Pirmais celtnis būs gatavs nākamā gada sākumā. Ar to risinājumu mēs ceram iziet arī Eiropas tirgu. Runājot par pašu ražošanas procesu, tas viss notiek cehos. Celtņi te netiek būvēti kā gatavas konstrukcijas. Te tiek sagatavotas visas detaļas. Tad notiek atsevišķu būtiskāko konstrukcijas daļu kontrolu salikšana, un tad tas viss kā milzīgs konstruktors ceļo uz kādu no pasaules ostām. Sasniedzot galamērķi, detaļu un mehānismu simti pārtaps aptuveni 40 metrus augstā konstrukcijā, kādas tik ļoti esam raduši redzēt Rīgas ainavā.